Empire Scouting Network, scouting platform, football highlights specialist and data analyst. Specialist. Karim Lukili. Karim Lukili, skaisti spēlē, Lukili šeit.
visas izdosies nākamajā. Tas jau nākotnē, bet šeit ļoti aktīvi. Darim Lukīlī dotu strikt. Lukīlī! Skaist spēl Lukīlī, saglabā bumbu. Bet piespēl so salo. Nu, Rīga FC turpina aktīvi uzbrukt vēlreiz. To ceiet soda laukumā šeit vīdziniekiem. Un stup. Lukīlī centrē un Vāns ar galvu izdara sitienu. Un tagad jāredzēsim.